Those girls must be around here somewhere. Viņam ir jābūt kaut kur šeit. Paskaties right sev aiz muguras. What? Ko? Now, let's nokārtosim to solārijā. Žēl, ka tev nācās mūs satikt, mazā jaukā fēja. Liec viņu mierā. Ņem mūs. Nožēlojami. Knut, viņas visas ir tavas. Papriecājies. Tagad ir mūsu kārta, tu nezvērs. Vai man būtu tas gods? Bet, protams. Šoreiz tu esi viena pati, tavas draudzenes nav šeit, lai tev palīdzētu. Visu labu, mazā feja. Nē, es esmu feja, es nedrīkstu kļūdīties, man izdosies. Viņu vairogs ilgi neizturēs. Es par to parūpēšos. Shield! Vairogs! Raganas! Sagatavojieties, meitenes! Negribu ieklausīties tajos vārdos, bet manuprāt, mēs esam ķezā. Mums ir jāatrod risinājums un tūlīt izmēģināsim nedaudz teknas spējas. Pat ne skrambiņas. Ko tagad? Spēju maiņa. Viņai taisnība. Ziedīt maģiskās vinksas. Nezinu, bet man ir jāaptur Rivens. Man viņš jāapstādina, pirms nav par vēlu. Ir tikai viens veids, kā to izdarīt. Ziedīt mazā burve.
slikti. Pārveidosim. Nebija jābūt pārbaudījumā, bet man nav izvēles. Man ar viņām jātiek galā. Es zinu, jūs esat tikai hologrammas, bet tik un tā, jūs esat trijotne, un jūs novēlat man labu. Es teiktu, ka laiks tam visam mainīties. Vai esat gatavas, meitenes? Ja tu esi gatava, tad mēs arī ziedīt. Marvelous! Burvīgi! Radušās grūtības. Mums steidzami kaut kas ir jādara. Pareizi, mēs varam atrast ziedīt tikai ar mūsu spēju palīdzību. Pareizi! Tas ir briesmīgs. Mazās burves! Es esmu princese. Labi. Tas nozīmē, ka man nāksies tevi atmaskot ar spēku. Ziedīte mazā purva. Ziedīte mazā purve. Tagad mūsu spēki ir samērojami. Tas ir pilnīgs iebrukums. Mums jācīnās pretī. Aizsūtīsim šos radījumus tur, no kurienes tie nākuši. Es jums nevaru palīdzēt. Neuztraucies, mēs par viņiem parūpēsimies tavā vietā. Labi, uz priekšu. Stella mazā purvē!
Nekas viņu galā ziedīt. Purves maģijā! Paskatīsimies, ko tu spēj! Vai viņam neliekas, ka viņš ir pietiekami liels? Vai esat gatavas, meitenes? Burves, uzbrauciet! Lora maģiskā burve! Tekna maģiskā burve! Mūza maģiskā burve! Nāciet, bērni! Ko mēs gaidām? Meitenes, parādīsim, kādas mēs patiesībā esam. Burbju uzbrukums! We'll be right back.